Par maratonu, par skriešanu, labrīt, Aigars Norts. Hokeja man sanāk pasakot līdz. Skaidrs, kur tu bez hokeja? Kur bez hokeja, bez basketbola, bez visiem? Es tieši gribēju jautāt, kā jūs salikāt visu plānu, kāda ir tā sadarbība? Kas ir veiksmīgā sadarbības pamatā ar Starptautisko hokeja federāciju? Svētdienā saplānot to, ka nevis mums ir agrā spēle, nevis mums ir kā ierasts spēle, kas sākās 5:20, bet tieši svētdienā mums pret Slovākiju spēle vakarā vēlā, tā ka visi būs noskrējuši maratonu. Tā kā, jā, kā jūs salāgojāt kalendārus? Tas ir tikai pieredzes jautājums, jo katru gadu atceries pagājušajā gadā mēs speciāli adaptējāmies un skrējām ātrāk, lai netraucētu un negrūstītos ar hokeja čempionātu. Tad šogad arī es visu salāgots, tā kā, lai faniem būtu maksimāli daudz jautrības Rīgā. Un sadarbība ar sinoptiķiem? Ar sinoptiķiem mums jau... Es redzēju mājaslapā, ka pat ir kā sagatavoties iespējami karstajam laikam. Tātad jūs, nu, cik daudz arī nu, ņemt vērā datums? Nu, protams, gadus priekš tu neko nevar prognozēt, bet jā. Kā to jūs... 20. Nedēļas nogala Rimierīgas maratonam tā ir tāda tradīcija, kas jau ir jau no gadiem jau mums praktiski ied, bet skaidrs, ka maija beigas vienmēr ir tāds. Tas varbūt ir lietainas un varbūt arī 25 grādi, kā to, ko mēs gaidām arī svētdienā. Nu, es domāju, ka 25 grādi ir tas brīdis, kad jebkuram skrējiem jāsāk saprast, ka iespējams, ja es skrienu 25 grādos, man ir jāaizmirst ar personiskiem rekordiem un vienkārši jābaudas smuka diena Rīgā, jā. No rīta, protams, 8:00 no rīta, kad startēs maratons un pusmaratons, garās distances, tiešām garās distances, tad jau laiks vēl būs jau projām superīgi pateicīgs skriešanai, bet 5 un 10 km skrējiem tur gan dienas vidū ir jāsāk skatīties, ka vienkārši baudam pilsētu. Šo visu gadu laikā, nezinu, gan jau esat pētījuši, gan jau dažādus datus par to, kādi... Cik daudz ir šo baudītāju, cik no šiem baudītājiem jau ir kļuvuši par tiem, kas tiecās pret rezultātu? Ko ir mainījis varbūt pēdējā laikā gan pēc Covida, kā strauji vai mazāk strauji auga ārzemju turistu skaits, kas brauc? Jā, godīgi sakot, šis gads ir bijis ļoti nu, gandarību nesošs mums visai komandai, jo ir burtiski tikko esam reģistrējuši, tad 33 000, vairāk nekā 33 000 dalībnieku skries šogad mums Rimierīgas maratonā, un tas ir salīdzinot ar pagājušo gadu tiešām būtisks pieaugums, jo pagājušajā gadā tad mums bija 23 500, mēs, nu, teiksim tā, Eiropā bijām viena no pēdējām nācijām, kas atkopās no turismu radītājām, no Covid radītājām, sakām, attiecībās turismu. Tad šogad tiešām ir, es domāju, ka Rimierīgas maratons jau kvalificēsies, kā saka, ekonomiskais dižpasākums, ja, jo pēc ārvalstnieku skaita vairāk nekā 10 000 dalībnieku un viesi, kas atbrauc, ja, tas nozīmē, ka šis pasākums ir ne tikai sportiski un sociāli nozīmīgs, bet arī loģiski ienes būtisks naudas līdzekļus pilsētām valstī. Un rekords bija cik? Rekords bija savulaik 4 500 dalībnieku, un mēs praktiski esam tieši turpat, pat bez Krievijas un Baltkrievijas sportistiem, kur, protams, kur dalība liekta. 4 500 tikai maratona distance, tikai dalībnieki. Ārzemnieki, tu domā? Vispār. Vispār, jā, tad vispārējais rekords mums ir bijis 38 000. Tad šogad, bet cik prognozēji, ja šobrīd ir 33, nu šajā īsajā laikā vēl kādi, kas, kā parasti tas notiek, vai ir pēdējā brīža piedālājuma? Es domāju, ka šodien jau ir piekdiena, sestdiena, es domāju, ka tas cipars simboliski paies uz augšu, bet nu, viņš noteikti būs lielāks pa 33 000, jā. Ok, mums ir eglīte arī. Haralds Egli hokeja izlasē, un mums arī hokejiste ir kaut kur klāt. Jā, šī ir tradīcija, ko mēs ieviesām burtiski pāris gadus atpakaļ. Tad visi dalībnieki, kas pēc skrējiena var nodot savus gan numurus, gan ir, protams, saspraudīts, piemēram, ja, vai dalībnieku somiņas. Tad mums ir šī ilgtspējas programma sarbība ar Nesti, un beigās nodod savu numuru un dabū preti eglīti. Iestādi visiem galgalā paliks labāk. Jā, tā ir simboliska akcija, protams, bet ar katru gadu viņi izmanto arī vairāk, un pat pagājušā gadā mums laikam bija izdalījumi 3 000 eglīti, tā kā šogad iespējams būs vēl vairāk. Jā. Cilvēki arī, protams, ir kolekcionējušos numurs, tā kā ir, tie protams, netiek pieglēmi. Jā, tā kā ir daļa, kas ir gatava, jau viņi nodot, teiksim, pārstrādē, bet ir daļa loģiski, kas viņi liks goda vietā mājās pie siena, izrādīs visiem radiem, draugiem un tā tālāk, kas, protams, ir normāli un cilvēciski. Vai ir kaut kādi dati par to, pagājušajā gadā bija pirmais pasaules čempionāts skriešanā Latvijā, cik daudz tas ir
atvedis jaunu cilvēkus uz Latviju? Mums ir sajūta, ka tas pilnīgi noteikti ir devis ļoti labas dividendes gan Rīgai, gan Rimi Rīgas maratonam. Kaut vai šis te dalībnieku pieaugums, gan lokālo dalībnieku pieaugums, gan, protams, arī ārvalstnieku ļoti lielā interese atkal braukt uz Rīgu un tieši izskriet tās pašas trases, starp citu, ja, kas mums bija pusmaratonā, pasaules čempionāts Jūdzē, kurā bija tik uzstādīt pasaules rekordi ja, un 5 kilometros. Tad ir tiešām ļoti liela interese no ārvalstnieku. Un tā kā tas slepenais plāns savulaik organizējot pasaules čempionātu, ka mēs Rīgu uzliekam pasaules kartē, tas pilnīgi noteikti nostrādāja, un to, mēs domāju, tos augļus mēs šogad tiešām redzam, jo gada laikā, kā jau es teicu, mēs esam audzējuši dalībnieku skaitu vairāk nekā 10 000, ja, kas es domāju, ir pasaules čempionāta nopelns. Ja. Tik daudz elites sportisti skatās uz šo kā uz... domājot par Parīzes olimpiskajām spēlēm kā uz ļoti nopietnām sacensībām. Jā, nu priekš Parīzes, protams, priekš kvalificēšanās es jau ir jau pavēlu, bet daudz sportis izmanto, kas gan priekš Eiropas čempionāta kvalifikācijai, gan pasaules čempionāta kvalifikācijai, un gal galā pagājušā gada bronzas medaļas īpašnieks, kas pasaules čempionātā šeit Rīgā ieguva bronzas medaļu, viņš ir šogad atpakaļ. Un viņa mērķis ir pārspēt savu tautiešu čempiona savas rezultātu pagājušā gadā. Un iespējams uzstādīt pasaules rekordi. Tā kā vēlme atgriezties ir, vēlme izskriet pasaules čempionāta trases ir, un mēs to varam piedāvāt. Jā. Un ne tikai pasaules čempionāta rekordu kontekstā, bet arī Latvijas rekordu kontekstā. Pagājušā gadā Agade Cauni 5 km distanci izskrie jaunu Latvijas rekordu, un šogad viņi atkal ir atpakaļ un atkal skries 5 km. Katram, kurš noskrien distanci, arī pienāks apbalvojums medaļas formā. Germans Ermičs, mūsu mākslinieks, dizainers, ir radījis šogad. Kā notiek tā atlase? Cik jums ir, cik daudz vispār ir šo dizaineru Latvijā? Nu, kas to var izdarīt? Es noteikti melošu, es teikšu, ka mums kaut kāda ārkārtīgi smalka sistēma mākslinieku izraudzīšanā. Kas mums patīk, kas ir tajā brīdī aktuāls, to mēs arī ar to mēs uzrunājam un sadarbojamies. Un Germans laipni piekrita un, protams, ka ir radījis manuprāt, brīnišķīgu medaļu, kas ir balstīta uz skrējušu šņorēm. Ja maratonam tas ceļš ir ārkārtīgi sarežģīts, tāpēc tās šņores ir tur daudz un samuģināts. Pusmaratonam ir pusi no visa tā. Ja? Un tad attiecīgi tālāk aiziet 10 km, 5 km un loģiski arī pašiem mazākajiem, gan DPD jūdzes, gan arī olimpiskās bērnudienas dalībniekiem, visiem arī samuģinātās mazās šņores. Tā kā visiem tiek pa medaļai, un medaļa, protams, ka ir super svarīgi tīpaši ārvalstniekiem arī, kam tas ir tāds nu, pilnīgi kolekcionēšanas viens no pavēdiem. Jā. Krāt visu Eiropas ar pasaules maratonu medaļas. Un šī medaļa noteikti vienmēr būs godu vietā. Kas ir jūsu pašu organizātori iekšējais izaicinājums katru gadu radīt? Vai nu kaut kādu identitāti vai kaut kādu misiju pie tā, kā tiek strādāts un kas šogad ir arī kaut kā kopā ar Germanu tiek izstrādāts viss tas, kurš ņore ceļš savīs? Jā, nu tas, kā maratons izskan un kā viņš izskatās, tas mums ir ārkārtīgi svarīgi. Jo skaidrs, ka līdz ko mēs neesam aktuāli, līdz ko mēs neesam interesanti, tā mēs nevaram aizdraukt un nevaram, kur nevēl iedvesmot kādu kustēties. Ja. Tā kā mums katru gadu ir jāatrod kaut kādu jaunu oga. Pagājušā gadā tas bija pasaules čempionāts, šogad tas ir Germans Ermičs. Nākamajā gadā tas būs 35. Rīgas maratons, jau tā kā liela jubileja gaidām. Tā kā mums ir jārušinās. Ja, tā kā Un, bet nu, iepriekš mēs esam parādījuši, ka katru gadu to mēs varam iekustināt tautu, un šogad arī esam to izdarījuši ļoti labi. Tā kā iemaņas mums ir jādod tik uz priekšu. Kaut kāds, nezinu, kā seismiskais mērītājs nav brīdī, kad palaiž lielāko startu, nu, kad dreb Rīga, nedreb. Tas ir īpaši emocionāls brīdī, kad uz starta podestu mēs stāvam ar komandu un redzam, kā milzīgā tā jūra ar skrējējumu, kā viņi dodās trasē pār akmens tiltam. Nu, tas ir varans skats, jā. Un tas ir nenopērkams skats, jā. Ārkārtīgi emocionāls. Paldies, Aigar, ka atnāci, un tad jau krāšņu nedēļas nogali ar krāšņiem tērpiem, skrējējiem, krāsniem sporta apaviem, protams, lieliskām emocijām. Tā kā esam gatavi Rīgas maratonam jau šajā nedēļas nogalē skrienam un baudām. Paldies, ka atnāci.